Re, viss ēters ir te! Mēs šodien Rīta Panorāmā uzsākam jaunu sižetu sēriju. Tā veltīta darba devēju un darbinieku tiesībām COVID-19 pandēmijas laikā. Strādāšana attālināti, aizsardzības līdzekļu nodrošināšana darbam klātienē, arī atlaišana, slimības lapas un dīkstāves pabalsti. Tie ir tikai daži no jautājumiem, kas daudziem rada lielu neskaidrību. Un par šo visu tuvāko nedēļu laikā jums arī sniegsim skaidrojumus. Pirmā tēma ir veltīta attālinātajam darbam. Vai darbinieks pats var izlemt strādāt attālināti? Vai darba devējs var vienpusē izlemt, ka darbiniekam ir jāstrādā no mājām? Vai darba devējiem strādājošais ir jānodrošina, piemēram, ar darbam nepieciešamo aprīkojumu kā dators un citu? Atbildes uz šiem jautājumiem skatieties Ulda Birziņa veidotajā sižetā. Atbilstoši rīkojumam par ārkārtas situācijas noteikšanu, ir speciāli paredzēts, ka ikvienam darba devējam ir pienākums nodrošināt attālinātā darba iespējas. Tātad situācijā, ja šī darba specifika atļauj un darbiniekam ir iespējas mājās pilnvērtīgi veikt darba pienākumus, tad šiem diviem nosacījumiem iestājoties darba devējam ir pienākums nodrošināt šo attālinātā darba izpildi. Par attālināto darbu vienmēr ir svarīgi saprast to, ka tā ir vienošanās. Darba devējs vienojas ar darbinieku, ka viņš strādās attālināti. Iniciatīva var nākt no abām pusēm, no vienas vai no otras, bet tai būtu jābūt abām pusēm pieņemamai. Darbiniekam darba laikā arī ir jābūt sasniedzamam no darba devēja puses. Mēs zinām visi lieliski, ka viņš nesēdēs varbūt pie šī sava darba datora no rīta 9 līdz 6 vakarā. Šis darba laiks varbūt nedaudz arī varbūt izmainīts, nobīdīties, bet šīs stundu un darba laika uzskaita vienalga saglabājas. Tas, ka darbinieks strādā attālināti, nenozīmē, ka viņš var tagad darba laikā skatīties savu iemīļoto seriālu, ko viņš brīvdienās nav paspējis noskatīties. Darba laikā darbiniekam ir jābūt sasniedzamam un jārēģē arī uz darba devēja pieprasījumiem. Līdz ar to pēc būtības nav atšķirība, vai darbinieks strādā savā birojā, vai viņš strādā mājā, tie darba pienākumi paliek tie paši nolīgtā darba laika ietvaros. Attālinātais darbs arī nenozīmē, ka darba devēji šī iemesla dēļ var samazināt atalgojumu. Darba samaksa darbiniekam tiek noteikta darba līgumā. Tādēļ vien, ka darbs tiek veikts attālināti, darba devējs vienpusēji nav tiesīgs grozīt jeb samazināt darba samaksu. Protams, tas neizslēdz pušu vienošanos, ka darba devējs ar darbinieku vienojas, ka ņemot vērā, ka man ir samazinājušies izdevumi par, piemēram, transportu, es darba devējs lūdzu samazināt atlīdzību. Bet bez darbinieka piekrišanas vienpusēji šāda algas samazināšana nav pieļaujama. Ja darba devējs un darbinieks ir vienojušies par strādāšanu attālināti, tad šajā brīdī arī jāvienojas par darba inventāru. Par darba organizāciju un par darba inventāru ir atbildīgs darba devējs. Tas nozīmē, ka šie instrumenti, ar kuriem darbiniekam ir jāstrādā, lai veiktu darba pienākumus, ir darba devēja atbildība. Darbinieks var lietot arī savu personīgo tehniku, bet par to vairāk stāstīsim kādu citu dienu. Ulds Birziņš, Latvijas televīzija.